Mūsu pasaule. Šī kolekcija stāsta par pasauli un tās mūžīgiem elementiem. Mūžība ir ciparnīcā, kurā apstājies laiks, un mūsu mīļajā latā, kura laiks ir iztecējis. Pasaule ir gan zeme kosmiskajā izplatījumā, gan ūdens, kas ir dzīvības atslēga, gan matemātikas elementāra daļiņas, cipari. Bet saule un mēnesis nav tikai debesu ķermeņi, bet mūžīgie pretmeti, kas veido cilvēka likteni. Reizēm mēs likteni izaicinām, metot monētu gaisā, savu ceļu meklējot, iedvesmojies no monētu mākslas.